Re! Viss ēters ir te! Šodien darbu sākusi ilgi gaidītā depozīta sistēma. Pudeles ar speciālu marķējumu var nodot un pretī saņemt kuponu 10 centu vērtībā citu produktu iegādē. Kā pazīt nododamās pudeles un kā sistēma darbosies, to skaidroja Dāvids Fredenfelds. Depozīta sistēma jau ieviesta Igaunijā un Lietuvā. Šodien tā darbu sāk arī Latvijā. Atklāšanas pasākumā uzsvēra. Pārēja uz jauno sistēmu būs pakāpeniska. Sakrita viss iespējamais, gan uzņēmē vēlējās šo sistēmu, sabiedrību to pieprasīja un arī bija politiskā griba. Šī būs sistēma, kas iesaistīs atkritumu šķirošanā katru ģimeni, katru mājsaimniecību un gandrīz vai katru iedzīvotāju. Nav jāstraucās tiem, kas varbūt tikai šodien pirmoreiz uzzina par šo te depozīta sistēmu, jo vilciens sākumā sāks braukt lēnām kādu pirmo pusgadu un katrs atradīs savu vietu, kur apsēsties. Šie ir svētki visai mūsu dabai un visai mūsu sabiedrībai. Depozīta sistēma darbu sāk no šodienas. Tas nozīmē, ka iepriekš krātās pudeles pret depozīta kuponu samainīt nevar. Pagaidām nododamo pudeļu veikalu plauktos nav daudz. Vairumam ir marķējums, kas apliecina, ka pudele nododama kādā citā valstī. Šai pudelei ir nepareizais marķējums. To nevarēs nodot depozīta sistēmā. Arī šeit, šai pudelei, lai gan līdzīgs, bet arī nav īstais. Bet šai pudelei šis apzīmējums, lai gan ļoti līdzīgs kā tie divi, šis ir īstais, šo varēs nodot. Otrs simbols, kam pievērst uzmanību, ir šāds te ar AU atkārtojumu uzpildāms. Tāds meklējams uz stikla pudelēm. Šī ūdens pudele maksā 16 centus plus 10 centi būs depozīts. Tad, kad mēs to nopērkam, mēs samaksāsim 26 centus un 10 centus atgūsim tiklīdz atgriezīsim pudeli. Depozīta iepakojumam jābūt tukšam un nesaplacinātam. Un šo depozīta kuponu varēs izmantot pirkumu apmaksājumu. Noskanēsim tagad mūsu kuponu. Kožļājumās gumijas paciņa maksāja 63 centi, tagad 53. Svarīgi, ka depozīta kuponu var izmantot tikai tajā veikala tīklā, kurā tas saņemts. Tirgotājiem nav obligāta prasība pret taru izsniegt tikai kuponus. Mazākās tirdzniecības vietās pret pudelēm varēs saņemt arī skaidru naudu. To nosaka katrs tirgotājs. Šodien darbu sāk ap 1400 depozīta punktu, un līdz 1. augustam būs pārējais posms, kurā veiklos varēs iegādāties pudeles gan ar marķējumu, gan bez tā. Tirgotāji gan uzsver, nodot var tikai pudeles, kuras iegādāts no šodienas ar Latvijas depozīta zīmi. Dāvids Fredenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.